valsts prezidents Edgars Rinkevičs pēc tikšanās ar visiem Saeimā pārstāvētajiem politiskajiem spēkiem ir apņēmies panākt plašu jauno valdības koalīciju. Tāpēc šodien viņš aicinājis uz vienu no tikšanos Rīgas pilī piecus politiskos spēkus, un šorīt esam sazinājušies ar Latvijas universitātes profesoru politologu Juri Rozenvaldu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, uz tikšanos, kā zināms, ir aicināta jaunā vienotība Zaļo un Zemnieku savienība apvienotais saraksts, Nacionāla apvienība un progresīvie piecas partijas. Un vai tiešām šīs piecas partijas būs tās, kas izveidos koalīciju visas kopā? Par to es ļoti šaubos, tīpaši ņemot vērā Nacionālās apvienības klāji noraidošo attieksmi un tādu retoriku attiecībā uz progresīvajiem. Līdz ar to man liekas, ja runā par reāliem variantiem, tad šāds variants varētu būt četru partiju koalīcija, vai vismaz varētu teikt 3,5 partiju koalīcija, jo es ar to ceturto locekli domāju apvienoto sarakstu, vai vismaz daļu no apvienotā sarakstu, redzēsim, kā viņiem ies, jo, manuprāt, tomēr Nacionālās apvienības ļoti stingrā stājotiecība uz progresīvajiem, lielā mērā, neatstāja viņiem manevra iespējas, un, manuprāt, tas izpaužās arī, parādās arī viņu retorikā. Viņi tā sāk jau runāt par to, ka nav jau viņiem virsmērķis būt tikai un vienmēr par valdības locekļiem. Vai jums ir saprotama arī šī te prezidenta filozofija un vēlme tomēr paplašināt koalīciju, saprotot, ka tās 52 balsis, tas izklausās pārāk maz, lai rīt kā teorētiski vairākums būtu jau arī ar 52? Jā, bet varētu arī pieskait 53, jo, man liekas, Burokunga manevre arī norāda uz to, ka viņš varētu šo valdību arī tādā šaurā sastāvā atbalstīt, bet es domāju, ka patiešām 53, vai 52 balsu atbalstītā koalīcija nav īsti dzīvotspējīga. Arī katrs partneris šeit skaidri apzinās, ka viņš var visu nobremzēt, līdz ar to, man liekas, arī iepriekšējās valdības pieredze parāda, ka tā nedarbojas. Tāpēc man liekas, ka tas visnotaļ saprātīgs solis mēģināt panākt četru partiju koalīciju. Un es domāju, ka viss norāda uz to, ka varētu izdoties. Protams, Latvija grūti prognozēt, Latvija šai ziņai ir brīnuma zeme kādreiz. Bet, es domāju, ka tomēr visdrīzāk viss iet uz to, ka būtu četru partiju koalīcija. Jā, zinām, ka jaunā vienotība ministru prezidentas amatam prezidentam, valsts prezidentam piedāvās Eviku Siliņu, šobrīd jo labklājības ministri. Kā jūs teikt, vai Evika Siliņa vispār ir pietiekami spēcīga kandidāte, lai tiktu virzīta ministru prezidentas amatam? No vienas puses Evika Siliņa ir pietiekami liela jau politiskā pieredze viņa, ka zināms ir viena no, var teikt, Zatlera komandas, kas atnāca no Reformu partijas, citas starpā kopā ar Edgaru Rinkeviču, bet tai pašā laikā es varētu teikt, ka pie visu tā, ka viņa liela pieredze tomēr jāatzīst, ka labklājības ministras posteni viņa neko īpaši pagaidām nav parādījusi. Līdz ar to šeit, viņa ir arī pieredze ar to, ka viņa ilgāku laiku bija tāda, ka savdabīga pēdējos mēnešos, tāda savdabīga jaunās vienotības, tā kā princese tādā nozīmē, ka saka, mantiniece, varēja just, ka viņa piedalās visās sarunās, bet kopumā, es domāju, ka pieredze varētu būt, redzēsim, cik viņa būs apņēmīga, uzstājīga, tāpēc, ka, manuprāt, pašreizējā situācijā tādas īpašības ir nepieciešamas. Gaidīsim, bet gribētos, protams, būtu labi, ja viņai būtu tā lielāki panākumi labklājības ministras amatā, kas pagaidām ir izpalikuši. Un kāda ir jūsu prognoze, cik ilgi mums vēl būs jāgaida līdz tam brīdim, kad prezidents tik tiešām oficiāli nominēs nākamo valdības sastādītāju? Es ceru, ka neatkārtosies tā vēsture, kas ir bijusi iepriekšējās valdības veidošanā, kad prezidents Levits ilgu laiku gaidīja, kad visiem bija skaidrs, ka jau notiek valdības veidošanas sarunas. Es domāju, ka tas notiks ātrāk.
Bet vispār kopumā man liekas, man tāda sajūta, ka valdības veidošana notiks raitāk nekā tas bijis iepriekš, jo pirmam kārtam jau ir 2,5 mēneši tāda, es sauktu to par vasaras miegu pagājušie, kad neviens tā īsti nesaprata, kas tad valdībā notiek. Un man liekas, ka visi partneri apzinās situācijas tādu, nu var teikt, nozīmīgumu, svarīgumu, tāpēc, ka nu, tuvojas budžets. Jo pēc tam, ja ievilks ar valdības veidošanu, nu, tad, kā saka, visi čekuri kritīs uz viņu galvām, tāpēc cilvēki arī pārmetīs to, ko varbūt varēja izdarīt, bet nu, jau trūks laika, trūktu laika tādā vilkšanas gadījumā. Tāpēc es domāju, ka visi ir ieinteresēti pēc iespējas ātrāk izveidot valdību. Jā, nu skaidrs, ka darbi jau jādara šajā brīdī, nevis tikai pēc koalīcijas izveidošanas. Paldies šorīt par plašāku analīzi un paldies par sarunu. Paldies.